Re, viss ēters ir te! Kā jau solījām, muzikāls notikums. Jau rīt Kultūras pilī Ziemeļblāzma izskanēs aktrises, dziedātājs, režisors Raimonds Vazdīgs izrāde Ilgojos pēc ilgu tramvaja. Jā, nu pat jāteic, tas nav, protams, vienīgais jaunums. Tāpat pie klausītājiem nonāks arī jaunais albums ar nosaukumu Vēstules rokrakstā smalkā. Un pāri visam arī skaista jubileja. Raimonds Vazdīgs kopā ar mūziķiem Ilzi Grunti un Arnoldu Kārkli šorīt ir pie mums studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Prieks jūs redzēt pie Prieks. Mums. Jā, nu sveicam, protams, mēs rītdienas svētkos, trīs vienā varētu teikt, trīs būtiski notikumi. Kā vispār sanāk ar dzimšanas dienām, jubilejām sanāk? Patīk svinēt? Manuprāt, dzimšanas dienas var būt ļoti dažādas. Var viens pats arī staigāt gar jūras krastu, meditēt, bet man tomēr labāk patīk dzimšanas dienā strādāt, darboties, tikties ar saviem draugiem, muziķiem un vienmēr sakot svinēt svētkus tā skaļi. Vai šādas dzimšanas dienas jubilejas ir arī kāds atskaites punkts, kad tiek pavērtēts? Nu, kas tad tur paveikts iepriekšējā gadā? Ko nākamajā nogrieznī gribētos? Jā, nu visu gadu dziesmas krāju, daudzus gadus krāju. Nu, tā kā man šis nav pirmais albums, man ir vēl trīs, es pat teiktu, albumi. Tad, protams, ka katra reize, kad iznāk albums, tad ir tāda svētku sajūta, ka šķiet, ka tu kaut ko dzīvē esi tomēr padarījis, gan arī grāmata vai izrāde. Jā, katrs notikums mākslā ir tomēr tāds atskaits punkts. Jubilēja koncerta izrāde rīt un arī albumam iznākšana, albuma prezentācija. Par ko pašai ir vislielākais gandarījums rītdienas kontekstā? Man ir prieks, ka es varēšu satikt dzīvajā uz skatuves gandrīz visus muziķus, kas ir piedalījušies ierakstā. Ivo Stankevičs skrips, diemžēl, ir aizlidojis citās sfērās. Un tāpat prieks, ka es varēju realizēt savu scenāriju ar savu režiju, izveidoju izrādi Ilgojos pēc ilgu tramvaja. Tas man tāds pārbaudījums bija. Spēlēju, protams, galveno lomu. Un tur man līdzēs arī tādi interesanti cilvēki kā multimākslinieks Dzintars Krūmiņš, Dats Vītola un šobrīd arī tik populārais muziķis Miķēlis Putniņš. Savukārt, ja runājam par albumu Vēstules rokrakstā smalkā, kā jūs raksturot to noskaņu, kas tajā valda? Personīgi ļoti es rakstu. Es tiešām rakstu par to, kas man sāp, saviļņo, patīk, satrauc, jā. Tā esmu es, tā simtprocentīgi esmu es, jo es nemēģināju iztapt varbūt kaut kādām citām gaumēm. Es darīju to, kas man patīk. Nu, es domāju, ka varbūt nākotnē, nākamās dziesmas, ko mēs rakstīsim, pamēģināsim kaut kādu mežonīgāku elektroniku pielikt klāt. Ja pagaidām mums ir tāds melodiskais pops jeb alternatīva. Vispār man gribas kaut ko neprātīgāku, ja? Nākamreiz. Nu, tad to uz nākamā dzimšanas dienu. Jā. Bet kamēr ir vēl šis miers, kas ir tas, kas es vairāk saviļņo šobrīd? Man saviļņo daba un pavasaris un tāda mierīga kopā būšana, jo, ja kā mēs zinām, laiks ir traks un laiks ir satraucošs, un mēs mēģināsim mazliet pacelties virs šī trakā laika, noķert tādu mieru salu. Nu, ko, mēs ļoti, ļoti gribētu, lai jūs tādu skaistu noskaņu uzburat arī šorīt šeit pie mums studijā, mūsu skatītājiem. Jā, tā tad es gaidu savus draugus rīt Ziemeļblāzmā pulkstenes 6:00. Jūs būsiet noteikti, es būšu, vēl kāds cits būs. Tā kā rītā līs lietus, mazliet muzeja nakts, un kas tik rītā nenotiks? Jā. Arī mani svētki. Mana dziesma, lai skan. Kur es savu galvu likšu, kad šai dienai pienāks gals? Vai zem siltā jumta mikšu, vai uz laukā, kur ir sals? Vai staisnus ceļus iešu, izmetīšu līkumus? Vai pa gludu vietu skriešu, izbrīdīšu dumbrājus. Tas ir labi, ka nav zināms, kur
dienas gājums minams, ak, kur visur var tas vest, kad uz mūžu apgūs galvā, kad būs ziedons rudens spals, tā ir liela, liela valva, nezināt, kad pienāks gals, kad uz mūžu apgūs galvā, kad būs ziedons rudens spals, tā ir liela, liela valva, nezināt, kad pienāks gals. Kopā ar saviem draugiem. Kopā ar saviem draugiem un jums.